Grāmatā apkopotas 23 Aleksēja Večkina līdzgaitnieku atmiņas un daudz fotogrāfiju. Tiesa lielākoties tās stāsta par viņa skatuves pieredzi Latvijā un Baltkrievijā. 15 gadu laikā Latvijas nacionālajā baletā Avečkins bija vadošais solists un vairumā iestudējumu izdejoja galvenās lomas. Grāmatas autori to pamato ar Avečkina lielisko fizisko sagatavotību, aktiermeistarību un smalko inteliģenci. Kā, teiksim, šiem atmiņu mazajiem stāstiem, lai viņi būtu varbūt vēl sirsnīgākas, es mēģināju pielikt tādas mazas epigrammas. Un, teiksim, kā noslēdzošais pilkts gēts citāts no Prometēja, ja, kad te ir mana pasaule, mans visums, te jūtos pats, te visi mani sapņi ir iemiesoti tēlos. Mans gars te tūkstošveidīgs un vienots manos uzticīgos tēlos. Ranši sebe zadaval vapros, at toj li profesiji ja zanimajusi. Agrāk es bieži uzdevu sev jautājumu, vai nodarbojos ar pareizo profesiju. Es turpinu uzdot šo jautājumu. No kā tas rodas? No tā, ka pilnība nepastāv. Un kad tu skaties uz sevi, tu to redzi. Tu nedrīkst redzēt citi un nedrīkst zināt, bet tu taču pats to zini. Grāmatas teksts ir gan latviešu, gan krievu valodā. Un kaut arī vēl tagad Baltkrievijas skatuves mākslas vidē izvairās komentēt Avečkina pārcelšanos uz Rīgu, grāmatas autori uzskata, ka atmiņas par izcilo dejotāju būs saistošas arī Baltkrievijā un citās valstīs. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.